Lūdzu, skaļāk, ja ļoti slikti dzirdu. Gribu sniegt jums savu prezentāciju par augšanā kopējā aktivitātes un tā sadarījumā galvenā likuma sakarībā. Šo prezentāciju man palīdzēja sagatavot Latvijas universitātes profesors Valdis Sēdņš un projektu sievietē, projektu vadītāja Elza Ķīvīca. Augšanā darbā aktivitātes pētījumā Latvijā tika uzsaktas sarunas. Lūdzu, lūdzu, skaļāk, tiešām ļoti slikti dzird. Institūta pastiprināta tikai apzināta tikai pēc Černobiļa katastrofas. Pieminami arī astevišķi stronce un cezē izotopu pētījumi augsnes un augos Latvijas lauksaimniecības universitātes radiobiologijas zinātnesko laboratorijā. Un plašāki pārskata pētījumi bijušā valsts geologijas dienestā. Kopumā šajos pētījumos tika konstatēta ļoti zema starojuma aktivitāte. Un mūsdienās šī pētījuma galvenokārt tiek virzēti, ka pārtikas kvalitātes un radioaktīvo vielu atkritas kontrolas pasaka. Tomēr iepriekšējā minēta novērojumā apskatā augsnes kartu kopumā, un to mērķis bija konstatēt tikai anomālijas. Savukārt, dabiskas radioaktivitātes avoti un tās sadalījums. Līdz šim nav tikuši plašāk apskatīts. Latvijas virsējo horizontu dabiskas radioaktivitātes un tās sadalījumā pamatu likums, kā arī būs pēdējā, tika aizsirktie programmas Latvijas geotermiskā kartēšana. Ietvaras. Laika posma no 97. līdz 2002. Gada. Veiktajā pētījumā visa Latvijas teritorija vairāk kā 2,5 tūkstošu punktus tika nominēti augsnes un cilnošu paraugi, veiktas vairāk nekā 2800 augsnes un cilnošu paraugu analīzes. Nosakot, 35 makro- un mikroelementu saturas augstnes un cilvēkus. Šī pētījuma ietvaros lauku darba gaita tika veikta arī radiometriski pētījumi. Tas ir katra paraugu nepšanas punkta, tika izmērīta kopējā gamma aktivitāte virsējus augstnes horizontus. Mērījumi šī radiometri tika veikti ar pārnesamu radiometru visur PR88H. Šo instrumentu jūtīgumā robeža aptuveni 2,3 mikrorentgenu stundā, bet precizitāte plus minus 9,5%. Pētījuma gaita tas vairāk kārtīgi tika kalibrēts Latvijas zinātņu akadēmijas kodu pētniecības centra salas. Šī pētījuma gaita tika iegūti vairāk 2,5 tūkstoši gamma aktivitātes mērījumu dati, kas vienmērīgi raksturo visu valsts teritoriju, aptverot praktiski visus Latvijas sastapamas augšņu tipus un patreizējās zemes izmantošanas veidus. Iegūtas mērījumu vērtības tika matemātiski apstrādātas ar datu programmu statistika 5.1 un tas gaita iegūta gamma aktivitātes mērījuma rezultāti tika sagrupēta pēc geotermiskās augšņu klasifikācijas, kas balstās uz diviem pamatrādītājiem – augsnes granulometrisko sastāvu un organiskas vielas saturu. Apstrādes gaita izmantojot neparametriskas statistikas metodas, apritinātas vidējas mediānas lielums, standarta novirze 1. un 3. kvartēļa. Tomēr tie ir tie lielumi, kas mūsdienu zinātniskos geotermiskos pētījumos tiek uzskatīti par informatīviem un ļauj novērtēt analizējumu lielumu sadalījumu likuma sakarības. Pētījumā iegūtas vidējas mediānas vērtībās gamma aktivitātes
даже до аукшену группа с авку подыши табу. Он та снора до констатету виду и вертебу салезанаше аукшену исклеяти. Он аукшену вертебу песесте маленам минералам аукшену. Аналізує, що табулу, що графіку вар іздарит вайра касецінамас. Мінералам аукснам гамма активитатус лименес пеук паукснатас то малайнībai. Ащтріба старп смілшеним у малайнам аукснам ір аптовіни дивас рейзес. Щас аукст аукста контрасты постепенно это норода к шоу методу вар измонтат пемером квартера ногового модела логической карты шена папил капапилдос капапилдос машина традиционный метод он че и трезам к органическим аукснем копима и я беру мы зем земакс гамма активитата слименс. Iespējams, arī tāpēc, ka parasti augstnes augšā organiski horizonti varuma gadījumos atrodas uz smilšainiem nogulumiem. Papildus pārbaudes norada, ka augstnes radioaktivitāte, augstnes radioaktivitāte to ielabojot mainās. Tas nav kāds fiksēts lielums. Salīdzinot viena tipa augstnes meža un lauksaimniecības zemes, visas gadījumas konstatētas augstnes radioaktivitātes ievērojams pieaugums. Īpaši jūs redzat zemu purbu un smilšainas augstnes. Domājams, ka šo paaugstinātu gamma aktivitātiem lauksaimniecības zemes var skaidrot ar kalija un fosfora minerālu mēslojumā iestrādē ar baribas vielam, nabadzīgajās augstnes, kas šī problēma plaši pētētā kopuma pasaulē, nu, tomēr tikai pirmu reizi tas izdarīt slātējā. Viens no rezultātiem, kuru mēs sasniedzam šī pētējumā, ir tas, ka mēs neatradām gamma aktivitātes anomālijas. Statistiski apstrādājot mērījumu datus, konstatējams, ka gamma aktivitātes mērītu vērtību sadalījuma liknes visas augstnes grupas ir simetriskas. Sadalījums ir ļoti tūlis normāli. Un tās nav konstatētas anomālijas. Par anomāliju biologi parasti uzskatā tādas atrautas no kopējā masīva matemātiskā masīva vērtības, kuri nevar iekļauties tā vai cita likumsakarība. Arī pēc divdimensionālas datu interpolācijas un anomalitātes karšu sastādīšanas var secināt par izteiktu anomāliju iztrūkumu. Tomēr šeit nepieciešams piezīmēt, ka šo anomāliju iztrūkums ir šķietams, jo jānevēra, ka mērījumi lauka apstākļos tika veikti pēc salīdzinoši ETA tīklā. Viens novērojums uz 25 kvadratkilometru. Un detalizēt tikai pētījumi, protams, var atklāt vēl nezināmas atkarības. Tā paša laika ir zināms, ka pagājušajā gadsimta 90. gadus veicot Latvijas pilsētu un izgastuvju radiometriskas pētījumas,
tika konstatēts vairāk par 270 radiācijas anomālijas, kuram gan pārsvarā bija tehnogēna genēze. Un par dabiskas celmes anomālijām netika atzināta neviena. Tie ir Riešatovā nepublicēti pētījumi un viņi sasniedzinami Latvijas geologijas fondu. Lai noskaidrotu galveno dabiskas radioaktivitātes avotu Latvijas augstnes virskartas un pārbaudītu gama aktivitātes iespējamas korelācijas saites ar tīmisko elementu koncentrāciju, tika veikta statistiskā analīze, pieņemot, ka gama aktivitāte augstne ir atkarīga no kalija, urāna un torija koncentrācija. Veicot regresijas analīze, tika sastādīti regresijas grafiki, kur norādīta urāna, torija un kalija atkarība no gama aktivitātes. Šos grafikus redzams, ka torija un kalija saturs tieši atkarīgs no gama aktivitātes, un urāna atkarība ir mazāk izteikta. Un šeit svarīgi ņemt vērā apskatamo ķīmisko elementu koncentrācijas augstne. Tāpēc dati norada, ka kalija saturs dažādas Latvijas augstnes ir būtiski augstāks nekā torija. Dominējuši trīs kartas augstāk. Pastiprināti tas norada, ka galvenais gama aktivitātes augsts ir kalija radioaktīvi izotopi. Parasti tas ir kalija 90. Izotops. Tomēr šeit svarīgi atzīmēt vēl otru likumsakarību, ka augstnes malainība arī ir tieši saistīta ar gama aktivitāti. Šāda saistība ir plaši aprakstīta literatūra attiecībā uz nogulumiem un iežiem, bet pirmu reizi tā ir konstatēta reģionālās pētējumās augstnes Baltijas reģionā. Šim konstatētam likumsakarībām ir, protams, arī lietiškais pielietojums, jo ļauj izstrādāt metodiskas panemenus, geologiskas kartešanas veikšanai, malainu augstnes cilnožu kartografēšanai ar portatīvam radiācijas mērišanas instrumentam, kas var būtiski atvedot fiziski smagas kartašanas lauku pētējums. Un atzīmējams, ka turpmāk būtu nepieciešami detalizēti pētējumi par minerālu mēslu ietekmē uz varības vēlam nabadzīgu augšu radioaktivitāti, kam varbūt noteikta nozīmē augšvērtīgas pārtikas ražašanas nākam. Nu, laikam tā ir visa mana sagatavota prezentācija. Paldies jums par uzmanību. Un tāpat es gribu piezīmēt, ka visa šā informācija viņa ir publiska un viņa sasniegama Latvijas geologijas fondus, nu, mūsu agentūra. Nu, protams, tur pa viņu vajag maksā, bet tikai pa kopiešu. Tā ir publiska informācija, kura iegūta pa valsts finansējumu. Paldies par uzmanību. Un jūs arī paliksiet vēl pēc tam atbildēt uz jautājumiem, jā? Jā, tad ir
Bet ne šobrīd, tas būs tad, kad pēc visām prezentācijām būs jautājumi. Jā, lūdzu, tagad nākošais priekšsēdētājs mums ir profesors Ludmila Kartunova. Radona ietekmes veselību un saslimtību ar vēzi. Lūdzu.